Vasarās jau tradicionāli Rundāls pils atmosfēru atdzīvina Liepājas simfoniskais orķestrs. Šoreiz festivālu Liepājas skaņas Rundāls pilī ievadīja koncerts saruna ar mākslas zinātnieku Imantu Lansmani un filozofu Uldi Tīronu par pārmantoto un zaudēto no antīkās pasaules klasicismu laika un mūsdienām. 18. Gadsimta bija tad, kad ieradās šeit kā cilvēks, katru dienu bija mūzika. Tā bija obligāta dzīves sastāvdaļa. Un arī man, tad, kad pilī skan mūzika, man vienmēr liekas, tikai tajā brīdī pa īstām pils atdzīvojās. Un mēs varam kaut kādā mērā pārcelties atpakaļ tajā tālajā laikā, pirms gadiem 250. Muzikālais piedzīvojums turpinājās vienā no skaistākajām Rundāls pils telpām Baltijā zālē, kur Liepājas simfoniskais orķestrs diriģenta Gunta Kuzmas vadībā uzbūra Johannesa Brāmsa un Wolfganga Amadeja Mocarta simfonisko skaņu krāšņo pasauli. Tas, kas saskana tādu nedaudz mazāku sastāvu, ir klasicismu un arī romantisma laikmeta skaņdarbi, kas šeit skan brīnišķīgi šajā akustikā un šajā atmosfērā. Gan Mocarts, kas šeit ir sevišķi ir piemērots, protams, arī baroku mūzika, bet arī šis brīnišķīgais Brāmsa vijoļu koncerts. Vijolniecē Līgai Baltābolai iespēja spēlēt Brāmsa koncertu vijolē kopā ar orķestri Graznajā Rundāls pilī bija kā sapņu piepildījums, pēc kura varot pat mirt, pēc uzstāšanās atzīst koncertmeistari. Patiesībā ar Brāmsu man ir ļoti īpašas attiecības visas dzīves garumā, jo šo konkrēto koncertu es sāku mācīties jau vidusskolā. Viņš vienkārši ir tāds mans dzīves ceļš mūzikā. Koncertu otrajā daļā skanēja Rundāls pilī iespējams visatbilstošākais skaņdarbs – Wolfganga Amadeja Mocarta pēdējā 41. Simfonija, kurai vēlāk dots grieķu dievu dieva Jupitera vārds. Mocarts ir brīnišķīgs ar to, ka viņš iemieso visu to, kas man patīk. Tas ir bezvēl sarežģīts melodiskums kopā ar ļoti skaidru uzbūvi, formas uzbūvi, klasiskā stingrība un pamatīgums. Jā, tā ir četrgadīgā simfonija. Un man jāsaka, klausoties viņa, es pilnīgi peldu tādā saldumā. Savukārt maģiskajā nakts koncertā Johanna Sebastiāna Baha un Benjamina Britena mūzikas skaņās izgaismojās pils fasāde un franču dārzs strūklak. Aneta Lesīta un Mikola Bastanžievs, Latvijas televīzija.